Kuldīgas novada uzņēmēju un amatnieku gada balvas 2023 nominācijā mājražotājs ir iekļauti 5 dalībnieki – Terēza Strauta ar mājas etiķi, Baiba Mežiņa un Padare, Peperdog Chili, Viksiene ar sīrupiem un pastilām un Santa Niedra ar maizi un sklandraušiem. Turpinājumā īsumā par katru. Mums ir ābeles, pumbieres, upenes, jāņogas, mums ir arī vīksnes jāņogas, kas ir upenes un jāņoga krustojums. Viņas ir tāds tumšāks kā jāņogas, tāds tumšs jāņogas, bišķiņ saldāks. Terēza Strautas un viņas māmas Ritas stāsts par mājas etiķu darināšanu sākas Paduras pagasta Dzilnu māju dārzā, jo te izaug augļi un ogas, kas pēc tam pārtop par etiķiem, uzlējumiem vai oksimeliem. Ar tehnikas un tehnoloģiju izmantošanu piepalīdz Terēzas dēls Patriks. Darbā lieti noder māmas zināšanas pārtikas tehnoloģijām. Samaļam, izspiežam suliņu un tīru sulu, absolūti nekas iekšā netiek likts, nekādi ūdeņi, nekādi raugi, viss dabīgā veidā viņš saglabājam, ieraugu. Pagājušo gadu saražots 300 litru augļu un ogu etiķa. Produktiem pielietojums ir plašs – marinēšanai, ēdienu un dzērienu pagatavošanai. No izēja materiāla tiekot izmantots viss, arī biezums var izmantot marinādē. Savukārt saldo ogu atlikumi tiek izžāvēti un samalti, kurus pēc tam var lietot dzērienos vai uzkaisīt saldajiem. Ābolu etiķis kopā ar ēteriskajām eļļām izmantojams skaistumkopšanā. Sulas jau ļoti prasa, īpaši smilcēkšu sula tiek pieprasīta šobrīd. Uzņēmums Viksiene nodarbojas ar sulu, sīrupu, sukāžu un citu labumu ražošanu no vietējām izejvielām, piedāvājot saviem klientiem augļu un ogu vitamīnus burciņās un pudelītēs. Lielākoties produkcija tiek realizēta tirdziņos un gada tirgos. Sadarbojas ar vietējiem veikaliem Kuldīgā un Rīgā. Roka uzņēmēja darbībā savulaik tika iemēģināta ar Ziemassvētku eglīšu un dekoratīvo skujeņu audzēšanu, bet vēlāk priekšroka tika dota smilcēkšķiem, sulu un sukāžu ražošanai. Ar laiku smilcēkšķiem pievienojušies citi augļi un ogas. Gadā uzņēmums realizē ap 4000 produkcijas vienību. Varētu teikt, kad sāka dzimt tā ideja 19. gadā. Tā bija vasara, kad mēs atnācām no Rīgas uz laukiem dzīvot. Šī ir mana vecāku māja. Rīga bija izdzinājusi profesionāli, bija nekāda. Gribēju tuvāk dabai, un šī bija fantastiska iespēja. Un tā arī, protams, tā, kad tu esi laukos, tev gribās pa zemi padarboties. Un tad arī tika pirmās čili sēkliņas ieliktas zemē. Vīram prasīja, cik mums bija sākumā tās šķirnes, viņš saka, es neatceros, bet es atceros, bija. Precīzi nē, pār 30 šķirnēm. Šogad mums ir tikai 8. Un kāpēc tik maz? Tāpēc, kad mēs sapratām šo gadu laikā, katru vasaru, kā viņi aug. Zemnieku saimniecībā Kaņepi vērpi ar zīmolu Peperdog Chili saimnieko Līga un Armands Veidas. Viņi gatavo mērces, kuru pamatā ir fermentēti čili pipari. Tās ir ar ķiploku, sinepju, tomātu, dzērveņu un mango garšu. Nosaukumā Peperdog ir ietverta ģimenes aizraušanās ar piparu audzēšanu un pārstrādi, kā arī mīlestība pret suņiem. Dažādās mērces tiek pildītas pudelītēs. Pagājušajā gadā saražots un pārdots kāds 1000. Ar savu produkciju uzņēmēji piedalās dažādos tirdziņos. To var iegādāties arī mājaslapā peperdog.lv. Informācija ir arī Facebook kontā. Veca sena māja, tā ir manas vecmāmiņas māja, un pavisam nesen iegūta mūsu īpašumā. Tā ir liepa, ko mēs esam ar vecmāmiņu stādījuši kopā. Uzņēmuma Padare nosaukums radies no vārdiem vajag kaut ko padarīt. Tā saka Padares radītāja Baiba Mežiņa. Vecmāmiņas mājā notop zāļu karotītes, cukurgaļi, karameles, tiek žāvētas tējas un gravēti uzraksti. Latvijas lauku izglītības un konsultāciju centra konkursā Laukiem būt zāļu karotītes ieguvušas 3. vietu. Tā ir vienreiz lietojama koka karotīte, kurā zāļu tēja pārlieta ar medus karameli. Ieliekot to karstā ūdenī, tēja gatava.
Pēc cilvēku ieteikumiem Baiba sākus gatavot arī cukurgailīšus. Formas ir dažādas, ne tikai klasiskais cukurgailītis. Ierosme garšu dažādībai tiek meklēta internetā, pārbaudīta, eksperimentējot. Ar programmas līdera projektu atbalstu iegādāts lāzera gravieris, augu žāvēšanas skapis, telts ar apdruku, galdi un krēsli. Nākotnē ir iecerē piedāvāt cilvēkiem apmācības senajās latviešu prasmēs, piemēram, tēju vākšanā vai maizes cepšanā. Jā, es kaut kādas pataisīšu, un tad jūs varēsiet. Maizes un sklandraušu cepēja alsunsniece Santa Niedra komisijas pārstāvis uzreiz liek pie darba. Pašiem jāizveido kukulītes un jāizcep. Santas meistarība jau izskanējusi ārpus mūsu novada robežām, jo uzņēmējs ceptos gardumus bauda arī Liepājā un Pāvilostā. Maizes cepšanai Santu iedvesmojas kāda meistarklase pie suitu saimnieces Skaidrītes Nagliņas. Laikam ejot un pilnveidojot savas receptes, pielietojot dažādus knifiņus un tehnoloģijas, Santas ceptā maize un dažādie konditorejas izstrādājumi ir kļuvuši par Alsungas īpašo gardumu. Santa norāda, ka gardumu tapšanā tiek iesaistīta visa ģimene un arī draugi. Tiek veidota atbalsta kopiena no krāsnes mūrēšanas līdz produkcijas izplatīšanai. Vienlaikus tiek saglabāts arī suitu maizes cepšanas tradīcijas. Santas ceptā maize izslavēta ar savu dabisko mitrumu un īpašo garšu. Pieprasījums pēc tās krietni pārsniedz piedāvājumu. Santa Niedra Alsungā ir arī sirds cilvēks, kurš ar aizrautību rāda un nākamajām paudzēm nodod īstās suitu vērtības.